Labdien! Mans vārds ir Aleksandrs. Es strādāju uzņēmumā Labtelekom. Jūs jau droši vien zināt, ka uzņēmums Labtelekom ir vadošais un lielākais informācijas tehnoloģiju un komunikāciju tehnoloģiju uzņēmums Latvijā. Bet droši vien mazāk cilvēku zina, ka jau 3 gadus uzņēmums nodarbojas ar cilvēku datoru prasmju uzlabošanu. Tie ir mācību kursi, dažādas sistēmas un dažādas iespējas, lai apgūtu datoru prasmes. Un šobrīd uzņēmums ir izveidojis virtuālo datorskolu mācies pats. Šī skola ir pieejama internetā, pieslēdzies Latvija mājas lapā. Tur jūs labajā augšējā stūrī droši varat ieraudzīt šo adresi un atvērt, ko jūs tāt ieraugat arī uz datora ekrāna, šo datorskolu mācies pats. Jāsaka, ar šo datorskolu mācies pats, es nedomāju, ka es spēšu jūs iemācīt par labiem profesionāliem datoru lietotājiem. Tas ir tikai sākums, lai jūs paši patstāvīgā darbā ar datoru apgūtu prasmes, un šī datorskola būs jums tāds ievads pa soļiem, kā apgūt datoru, kā ir pieslēgties visai mūsu datorizētai pasaulē. Tātad skatāmies pirmo ekrāna skatu. Šeit ir 4 sadaļas. Pirmā ir sāc ar šo. Tā ir īsa pamācība, kā vispār strādāt šajā datorskolā. Pārējās 3 sadaļas. Pirmā ir iesācējiem. Tā droši vien arī ir tas sākums, ar ko tiem, kas nav pazīstami ar datoru, ir jāstrādā. Nākošā jau ir gudrinieku sadaļa. Un trešā, tā jau ir zinātājas sadaļa. Šeit varbūt nav tik daudz datorprasmju sadaļas šajā zinātāja daļā, kā vairāk derīgas informācijas tādiem labākiem datoru lietotājiem. Ko piemēra pēc atvērsim šo īso pamācību datorskolā? Kā strādā datorskola? Šeit jau 2 rindkopās ir dots teksts, kā strādā. Un galvenais jau ir šo īso pamācību vadīt. Šīs pogas, kur mēs redzam šādu ekrāna rociņas izskatā vietu, uz kuru es norādu ar rādītāju, tas ir atpakaļ un tālāk. Kā vienmēr šķirstot lapas, arī šķiram nākošo lapu tālāk. Atkal redzam paskaidrojumus, kā saņemt palīdzību, to mēs varam saņemt šajā jautājuma ogas logā, kā izslēgt, kā apskatīt interneta sadaļu un tā tālāk. Vienā vārdā sakot, es domāju, jūs paši variet izlasīt, kas šeit ir rakstīts, klejojot pa lapām. Ejam tālāk. Datorskola mācies pats. Tātad apraksts par sadaļām, ejam vēl tālāk, kāpēc apgūt datoru. Ejam tālāk, saziņa. Man jau kā tādam padzīvojušākam cilvēkam arī nepatīk tik daudz tērzēt čatos vai Twitteros, kā šādus vārdus daudz kur lieto. Man patīk redzēt savu sarunu partneri un sarunāties tā tieši. Bet to var skatīt arī savu sarunu partneri, arī datora ekrānā. Kā sakot, sarunāties un redzēt savu partneri tiešsaitē. Arī tās ir datora iespējas. Varbūt ātri aplūkosim, tad izējam no šī palīdzības loga un apskatām, kādas tad sadaļas ir jāapgūst iesācēju daļā, iesācēju kursa daļā. Tātad, esam atvēruši iesācēju datoru kursu. Kā redzam šajos daudzajos saraksta logos, datori, failu un mapes, logi un tā tālāk, šeit ir šīs galvenās tēmas, kuras tiek aplūkotas.
Nu, varbūt ieskatīsimies dažās no šīm tēmām un sāksim ar to vienkāršāko, ar datoru. Kas ir dators? Kā radās dators? Attēlotas trīs galvenās sastāvdaļas, ka dators ir televizora, telefona, rakstāmmašīnas apvienojums. Ar datoru mēs varam sarunāties, redzēt viens otru, filmēt varam ar datoru. Līdz ar to dators ir patiešām daudzu objektu apvienojums. Nejam tālāk. Datora galvenā sastāvdaļa tiek norādīta, ka tas ir sistēma bloks. Jā, tā patiešām ir datora smadzenes. Šīs smadzenes pieslēdzas visas pasaules pārējiem datoriem vai serveriem, kā to bieži sauc. Un visu šo informāciju atsūknē uz mūsu datoru un parāda uz otras lielākās sastāvdaļas monitora. Saprotams, lai ievadītu savu tekstu un darbinātu datoru kā rakstāmmašīnu, ir nepieciešama klaviatūra vai tastatūra, kā mēs saucam. Bet, lai visas darbības veiktu, mēs izmantojam šo datoru peli. Ja? Laikam tāpēc, ka viņa ir maza un ir arī, kā redzam, astīte. Datora pelē ir trīs galvenās aktīvās vietas. Poga, kuru darbinām ar labo pirkstu. Ar to mēs veicam, dodam komandu aktīvām darbībām. Ar labo pogu vai labāko šo puses daļu mēs atveram uz ekrāna komandu izvēlnes. Varam izvēlēties komandu, kuru aktivēt ar labo pirkstu. Lai pa ekrānu pārvietoties uz augšu, uz leju vai dažādām programmām, mēs izmantojam šo rullīti. Ja mēs šīs pogas zinām, kā darboties, mums arī ir ērti un droši, viegli, bez veselības traucējumiem, darboties ar datoru. Ejam tālāk. Faili un mapes. Nu, faili tas ir jaunvārds. Nu, faktiski tas ir jebkurš dokuments, jebkurš objekts, kurš ir datora iekšēnē nodefinēts kā atsevišķa vienība. Tas var būt attēls, tas var būt dokuments. Un visi faili datora iekšēnē it kā virtuāli glabājas mapēs, vai bieži vien angliskotais vārds folderos. Ja? Nu, skatoties tālāk, arī šajā datorskolā mēs redzam, ka failiem, lai mēs viņus vieglāk atšķirtu, katram ir savs izskats. Microsoft Word failiem ir šāds izskats, attēlu failam parasti ir šāds izskats. Ja mēs atveram kādu video failu, tad šo failu attēlojums ir apmēram šāds, kā redzam šajā lappusē. Par pašām mapēm. Nu, mapēs var glabāties viss, kas tāpat kā skapī, kā te rakstīts, es teiktu, kā atvilknē, kurais vai plauktā, kurai saliktas vairākas mapes. Un interesantākā lieta ir tā, ka katrā mapē var būt neskaitāmi daudz atsevišķu failu, dokumentu, jebkāda veida un tikpat daudz arī jebkādu vairums atsevišķu mazu mapīšu. Viņas nav mazas, katrā mazajā mapītē var būt arī ļoti daudz failu. Tātad tā ir vienkārši tā plauktu hierarhija, kāda ir datorā. Viņai ļoti līdzīga jūsu rakstām galdam, ja rakstām galda virsma ir attiecīgi monitora ekrāns, kuru mēs redzam, tad visas atvilknes un mapītes un plauktiņi, kas ir jūsu rakstām galdā, tās būs lūk šīs datora mapes un katrs dokuments, attēls vai filmiņa, kas jūsu rakstām galdā glabājas, tā glabājas šeit failu veidā. Tātad, ejam tālāk. Trešā tēma saucas logi.
Dažreiz gadās, ka mēs ar logiem atzīstam tos logus, ko mēs redzam. Varbūt šeit man priekšā ir redzams logs. Arī datoram ir savi logi. Ja? Visa informācija uz monitora ekrāna parādās tās augtajos datorlogos. Ja? Tas ir maināma izmēra logs, kuru mēs atveram jebkuras mapes saturu vai attiecīgā vai faila saturu mēs varam atvērt atsevišķos logos. Un šādus logus vai atvērtās atvilknes rakstām galdam mēs uz datora varam atvērt nu, desmitiem. Ja? Tātad šeit tālāk aplūkojot pa lappusēm, kas ir logs, jūs jau arī šajā datorskolā redzat, kā viņi izskatās, kā var mainīt logu formu, kā var logu paslēpt, aizvērt un tā tālāk. Bet godīgi sakot, man nav vērts visu šeit rādīt, lai apgūtu prasmes, vienkārši ir pašiem jādarbojas. Internets. Visi mēs šodien runājam par internetu, un arī šeit ir atsevišķa datorskolas sadaļa par internetu, kur jūs varat izlasīt šo pamatu informāciju. Un kā jau pirmā lappuse rāda, internets, tas ir tā, kā savā laikā bija telefonu tīklis, kur mēs varējām sarunāties ar daudzām vietām. Tad interneta tīklis, tas ir pa visu pasauli esošs slēgumu tīklis, gan ar vadiem, gan gaisa signāliem. Un mēs varam iegūt informāciju ātri, jebkurā momentā, no jebkuras pasaules vietas, no jebkuras pasaules bibliotēkas, vai tamlīdzīgi, vai tamlīdzīgi. Un nebaidieties, internetā sabojāt neko nevar. Ja? Jūs droši varat darboties, internets gan reizēm var sabojāt jūsu datoru. Ja? Līdz ar to zināms, ka arī mūsu pasaulē eksistē zagļi, kas apzog bankas, ir arī interneta zagļi. Ja? Līdz ar to cenšaties nestāties kontaktos ar sev nezināmiem elementiem, izmantojot internetu, neizpaužiet savas paroles, kodus, nu, savu personīgo informāciju, jo nu, tas arī ir datorskolas sadaļā par interneta drošību. Tā ka lūdzu apskatiet un sekojiet šiem padomiem. Nu ko? Varētu teikt, ka mēs esam ātri izskrējuši dažiem jautājumiem, kas ir redzami šajā datorskolā, un beigās ir arī praktiskie uzdevumi. Varbūt tie ir vienkārši, varbūt nē, bet katrā ziņā varbūt varam kādu vienu divus uzdevumus arī pamēģināt. Faktiski tas ir tests, kur vienkārši šajās rūtiņās jums jāatzīmē, kura no šīm atbildēm ir pareiza vai nav. Nu, es nospiežu turpināt, iedegās zaļa bultiņa, tā tad viss ir kārtībā, es virzos tālāk. Nu, šeit ir viens jautājums, kuru mēs apguvām. Jāatzīmē četras galvenās lietas, no kurām sastāv dators. Nu, un tā seko vesela rinda jautājumu, uz kuriem jums pašiem mācoties būs jāatbild. Tādā veidā beidzot iesācēju sadaļu, atgriežoties pie sākuma lapas, kā redziet, jums ir jāiziet arī, turpmāk būs gudrnieku sadaļa, kurā arī ir daudz tēmu, jūs varat apgūt dažādas programmas, apgūt e-pastu. Nu ko, vienā vārdā sakot, gaidam jūs datorskolā, ja gribat būt vienā solī ar mūsu laikmetu. Paldies!